Inesa Voiga būs tā, kas paziņos, kāds ir šī gada korupcijas uztveres indeks, un pēc tam arī mazliet vairāk paskaidros, kāpēc tas ir šādi veidojies un pārējās lietas. Labdien! Žurnālisti kas, un cilvēki, kas gadu gaitā seko Latvijas novērtējumu starptautiskā mērogā, katru gadu gaida šo korupcijas indeksu kā ciparu, jo korupcijas problēmas valstī mēra no 1 līdz 10. Tāpēc, lai nekavētu jūsu uzmanību un darītu jums zināmu, kāds ir šī gada indeks Latvijai no 1 līdz 10, man ir tas gods viņu jums paziņot. Tagad jums ir jāmūt. Latvijas indeks šogad ir tāpat kā pagājuši gad zem 5 ballēm. Tas nozīmē, ka mēs atrodamies to valstu vidū, kur korupcija tiek uztverta kā liela problēma. Mēs esam daļa no 2/3 pasaules valstu, kas tiek mērīta šajā indeksā. Šogad tās ir 187. Tā ir tā ziņa, ko Dalna šodien ir pilnvarota Transparency International vārdā paziņot, ka korupcija Latvijā turpina būt problēma un krīzes apstākļos tieši otrādi nedrīkst par to aizmirst, jo jau naudas ir mazā, tad arī ir tendence un vēlme kaut ko vairāk dabūt sev. Korupcijas kultūra Latvijā nav izskausta un šis skaitlis, kas jau 2 gadus ir 5, mums rāda šo bēdīgo ainu, tāpēc Dalna vēlas jauno valdību aicināt ļoti nopietni pievērsties